Šodien mēs parunāsim par to, ko nozīmē vārds evaņģēlijs. Evaņģēlijs, kā mēs zinām, tā ir labā vēsts vai labā ziņa. Un ko nozīmē sludināt evaņģēliju? Sludināt evaņģēliju nozīmē stāstīt cilvēkam labo ziņu par to, ko tas kungs ir izdarījis mūsu dzīvēs, un kā tas kungs ir mūsu atbilde uz mūsu konkrētu problēmu. Un pats galvenais šajā labajā vēstī katram cilvēkam ir tas, ka Jēzus Kristus ar savu nāvu pie krusta izglāba mūs no elles un dāvāja mums grēku piedošanu un mūžīgo dzīvību. Un viens no noteicošajiem momentiem ir tas, ka cilvēks nāk pie Dieva, lai Dievs viņam palīdzētu atrisināt personības problēmas. Kāds cilvēks, piemēram, cieš no kādas slimības un viņam vajadzīga dziedināšana? Citam cilvēkam, kas stipri lieto alkoholu, viņam vajadzīga atbrīvošana no alkoholisma. Kādam atkal ģimene uz sabrukšanas robežu, kāds atkal jūt prātā no depresijas un cits atkal no vientulības. Visi cilvēki, kā mēs zinām, ir tik dažādi, tāpēc arī mūsu problēmas un dzīves apstākļi mums var būt tik dažādi. Bet katram cilvēkam ir labā ziņa, un tā ir atbilde uz viņa problēmu un vajadzību. Un evaņģēlijs vienmēr asociējās ar atbildi cilvēkam, un nedrīkst sludināt tā evaņģēlija akli. Vajag redzēt mums vajag redzēt katra cilvēka vajadzību un just katra cilvēka vajadzību. Mums jāiemācās būt tādam kā snaiperim, kurš precīzi redz mērķi un dod cilvēkam tieši to atbildi, kura viņam ir vajadzīga. Piemēram, ja es teikšu cilvēkam, kurš ir slims, ka viņam ir dziedināšana Jēzū Kristu, tā būs viņa atbilde, viņa labā ziņa. Bet ja es teikšu cilvēkam, kurš ir vesels to pašu, tad tas nebūs viņam aktuāls un tā nebūs viņa atbilde uz viņa problēmu. Piemēram, varbūt no paša bērnības viņa nomoka bailes, tad viņam labā ziņa būs tā, ka Dievs atbrīvo viņu no bailēm. Piemēram, citam cilvēkam atkal nav vecāka, un priekš viņa labā ziņa būs tā, ka Dievs ir viņa tēvs, bet draudz ir viņa ģimene. Kādam citam cilvēkam atkal ģimene ilgāk laika nav bērni, un viņa atbilde būs liecība par to, ka Dievs dara brīnumus un dziedina no neauglības. Vienreiz man bija arī saruna ar kādu narkomānu, kurš bija narkotika atkarībā. Un tad mēs izrunājāmies, un es viņu uzaicināju uz draudzi, un viņš aizgāja uz draudzi un saņēma draudzē dziedināšanu. Un viss bija ļoti labi, bet pēc kāda neilga laika šis cilvēks krita kādinājumā, norāvās un atkal turpināja lietot narkotikas. Visi tuvinieki viņam pārstāja ticēt, bet pats briesmīgākais bija tas, ka viņš pats pārstāja ticēt sev, ticēt pašu atbrīvošanai. Un mūsu turpmākā saruna bija tāda. Viņš teica, Andri, es esmu norakstīts, un pēc tā, ko es esmu izdarījis, man liekas, ka Dievs mani vairs nepieņēmis. Bet, kā mēs zinām, evaņģēlijs ir labā ziņa. Un es viņam pateicu, ja Dievs ko ir iesācis, viņš to neatstāja pusratā, bet iesāk to darbu, viņš pabeidz līdz galam. Iesāk to darbu, viņš izdara līdz galam. Un tā, ja viņš agrāk tevi ir aicinājis un tevi izglābis un atbrīvojis, tas runā par to, ka viņš to var izdarīt arī tagad un arī izdarīs tagad. Viņš man tāds izmisis prasījums, ko man tagad darīt, un es viņam atbildēju, pieņem stipru lēmumu un tici. Un pēc šīs sarunas mēs kopīgi palūdzāmies, un tad Dievs iesāk pie viņa darbu. Un ziniet, ko šodien šim cilvēkam ir laba ģimene, viņš ir veiksmīgs, viņam ir darbs, un viņš palīdz kalpošanā. Tātad, evaņģēlijs ir labā ziņa. Tas ir vārds, kas atbrīvo, dziedina, dvēseli un dziedina arī mūsu miesu. To es jums šodien gribēju arī pateikt, lai Dievs jūs visus bagātīgi svētītu.